diena. Tātad es stāstīšu par produktiem, kas ir tehnoloģiju mācību jomā un datorikā. Kā pirmo es gribētu pieminēt datorika datorā, kas ir Sabīnes Trēdes veidots tiešsaistes mācību materiāls sākuma skolas skolēniem. Tātad jā, tas ir ieguvis starptautiskās mācību materiālu balvas sudraba godalgu. Un žūrija ir īpaši uzteikusi šī materiāla pedagoģisko, metodisko tātad pieeju un pēctecību, uzdām vienkāršos nosacījumus un iespēju individuāli apgūt šo materiālu. Jā, tātad šim materiālam, kas ir īpaši, ir ļoti bagātīga starppriekšmetu saikņu tātad sadaļa, kuras dēļ patiesībā šo materiālu var izmantot praktiski jebkurā mācību priekšmetā sākuma skolā, jo datori, kas apguvi, notiek integrēti ar latviešu valodu, matemātiku, dabaszinībām, angļu valodu, pat sportu un mūziku. Jā, un tātad katrs uzdevums ir ar nelielu vēl papildu informācijas lodziņu, kur atkal var kāds, vēl kāds interesants fakts būt apslēpts vai kāds papildu uzdevums. Jā, tātad šis, ja skolā arī netiek apgūta datorika atsevišķi priekšmets, tad šo mēs noteikti iesakām aicināt skolēnus izmantot kaut vai mājās pašiem, lai viņi uzzinātu daudz ko jaunu. Jā, tātad šis tāds ļoti noderīgs un jauks materiāls. Par citiem līdzekļiem datorikā, tātad mums ir šāda grāmatiņa, programēšana skolēniem, tas ir tik vienkārši. Tātad krāsaini ilustrēta grāmatiņa, kurā ir apgūstamas divas programēšanas valodas, Scratch un Pythons, tātad ļoti vieglā veidā, ar ļoti daudzām krāsainām ilustrācijām, visāds interesants spēlītes tiek programēts un tāds projektu darbiņi interesanti. Tad mums ir datorikas uzdevumi 1. un 2. klasē, ja nav iespējams bērniem nodrošināt datorklasi, tad ir iespējams uzdevums veikt arī šādā darba butnīcā 1. un 2. klasītai. Nu, šeit arī ir arī starppriekšmetu saikni nodrošināt un tātad jā, par dažādiem datorikas jautājumiem bērni risina uzdevumus apgūstot digitālās prasmes. Un par tiemekļu lapu veidošanu, tā ir tāda Andra Kamara veidota grāmata par HTML un CSS programēšanas valodņām, tas ir jau vecāko klašu skolēniem, tā ir pieejama tikai e-formātā, tā nebūs drukāta. Nu jā, un tur tad jau kas nopietni vēlas mājaslapu veidot, tad viņš var izmantot šādu grāmatiņu. Tagad stāstīšu par inženierzinībām. Inženierzinībās Zvaigznes ABC piedāvā, bet sagatavošanā ir Jāņa Čilipāna grāmata, mācību grāmata inženierzinības 7. klasē. Tātad ar ko šī grāmata ir īpaša, vai būs īpaša, vai top īpaša? Ar to, ka šis kungs, kas ir autors, ir pats arī sastādījis inženierzinību mācību programmu Skola 2030, tātad viņš ir Skola 2030 eksperts. Un vēl īpaši šī grāmatiņa ir ar to, ka tā piedalījās Zvaigzne ABC izsludinātajā konkursā Izglītība Latvijas nākotnē un ieguva pirmo vietu un naudas balvu 3000 eiro apmērā. Tā kā, ja jūs zināt kādu skolotāju, kas raksta kolosālas mācību grāmatas, tad aiciniet arī nākamajās kārtās piedalīties, jo iespējams arī būs tāds veiksmes stāsts. Jā, tātad grāmata sastāv no mācību grāmatas un darba burtnīcas. Mācību grāmatā tātad viss ir saskaņā ar Skolu 2030 teorētiskais materiāls un grāmatas aizmugurē būs tāda atgādņu sadaļa, kur viss teorētiskais materiāls tādās īsās kodolīgās īsi kodolīgi izstāstīts un darba burtnīca ir ar praktiskajām darba lapām, kur ir trīju veidu darba lapas iekļautas. Tātad tas ir mācību procesa darba lapas, kas ir tāds regulārs vingrināšanās uzdevumiem regulāriem projekta darba lapas individuālam darbam un projekta darba lapa jau grupu darbam, kas būs pēc tam nodošanai paredzēta. Jā, un tātad, kas ir tāds jauks tajā darba burtnīcā, kad tur ir tādas norādes, uz kur meklēt palīdzību, ja kādam kādas sarežģījumi
rodas darba burtnīcas aizpildīšanas laikā. Jā, kad tā būs gatava, nu plānojam uz gada beigām. Es ceru, ka tā notiks, jo jā, kā jau man kolēģi minēja, tas ir tāds ļoti neparedzējams process, kurā brīdī gan kā ministrijā veiksies, gan kā mums pašiem veiksies. Jā, bet nu, centīsimies paspēt. Tā, tad kas mums ir no citiem materiāliem, tas ir šāds arī ļoti krāsains izdevums, ilustrēta tāda enciklopēdija, jaunais inženieris, nu, kas noderēs jā, šo apgūto inženierzinību, tātad zināšanu jā, paplašināšanai par dažādiem procesiem izpratni varēs paplašināt un tādi interesanti projekti, aizraujošas dažādas eksperimentiņi, tādi jā, ļoti zinātkāriem bērniem forši noderīgi.